Turpinot iesākto par to, kas ir vai nav normāli, cilvēki savā starpā bieži vien jautā otram, vai tas ir normāli. Taču izrādās, ka katram no mums tas, kas ir normāli, ir bieži vien atšķirīgs. Arī tad, kad cilvēkiem lielā aptaujā vaicāja, cik tad jums naudas būtu nepieciešams, lai dzīvotu normāli, ļoti atšķirīgas bija cilvēku atbildes, jo atšķirīga ir arī izpratne par to, ko tad īsti nozīmē dzīvot normāli. Publicētais pētījums par to, cik izmaksā normāla dzīve vidējam latvietim, ir izraisījis zināmu interesi, jo pārsteidz ne tikai ar atbilžu dažādību, bet arī ar izpratni par to, kas īsti skaitās normāla dzīve. Kopš 2000. Gada veiktie ikgadējie pētījumi liecina, ka šo 17 gadu periodā mūsu prasības pret dzīvi krietni mainījušās. Ja mēs skatāmies, cik daudz naudas cilvēkiem bija nepieciešams statistiski vidēji normālai dzīvē 2000. Gadā, tad aptājums rādīja, ka tā atzīme bija gandrīz 500 eiro. Šogad tie 1165 eiro. Ņemot vērā, ka SKDS aptāja neiekļauj papildu jautājumus, lai noskaidrotu cilvēku izpratni par to, kas skaitās normāla dzīve, devāmies noskaidrot. Es domāju, kādi 2000. 2000? Jā. Un lai visi sapņi piepildītos, cik tad jānopelna? Es nezinu. Es domāju, ka tādiem 800 eiro, 900 pilnīgi pietiktu. Kas skaitās normāla dzīve, jūsuprāt? Nu, lai es varu apmaksāt visus rēķinus, pirmās nepieciešamības visādas preces, lai nu, bērnus ir ar ko palutināt. Un, nu, un tas arī viss. Pietiek pilnīgi 800-900, nu tā, kad kopējā summa ir. Ja dzīvo īrē, tā dzīvo, kur vien par dzīvo 400 jāmaksā, nu tad saprotiet, ka, nu, divreiz vairāk vajag, jā. Un cik jums vajadzētu summu nopelnīt, lai visi jūsu sapņi piepildītos? Ziniet, man ir divi bērni, brīnišķīgs vīrs, mani sapni tā jau principā ir piepildījušies. Apmēram 700 eiro. 700? Jā. Jums kā jums šķiet? Nu, varētu tā būt, jā. Kas ir normāla dzīve vispār tādā gadījumā? Nu, lai viss būtu. Kas? Paēdis, apģērbs. Komunālie samaksāti. Un cik vajadzētu, lai visi sapņus piepildītu? Daudz. Daudz. Daudz vairāk? Jā. Uz pusi. Uz vairāk? Jā. Tas kā ir normāli sasniedzams mērķis, teorētis. Jā. Nu, es domāju, ka 500. 500? Eiro kādi. 1000 eiro. Mums par vienistabas dzīvokli jāmaksā 100 eiro, tad vēl 50 par komunālajiem. Bet ko vēl vajadzētu, es nezinu. Tam ešo gieto takže 50. No tad na komunātai kvartīra. A tak drugim ja nezināju. Bet sapņiem visiem, ko, kāds ir jūsu sapnis, teiksim, ko nopirkt mēnesī? Ko izvēt nopirkt? Mans sapnis būtu privāta māja pie ezera. Māju, mašīnu, ēdienas, ģimenei, ja ir bērni, un māja dzīvnieku dažus kaķus. Food for the family if you have kids and a pet. A few cats maybe. Bet neko smalku, nekādu ceļošanu. Well, traveling, of course, yeah. Es ceļoju gan. Bet ar 1500 jau to visu nevar atļauties, vai ne? Nevar, jā. No. Kādas kuram prasības? Kādas jums būtu prasības? Nu, man liekam tā normāli. Bez sevišķām ekstrām ar 1000-1200 laikam pietika. Kas ir normāla dzīve? Nu, ka nav jādomā pa katru kapeiku, ka var apmaksāt rēķinus un vēl paliek arī kādai izklaidē, kādam koncertam, kaut kur aizbraukt. Ir izpētīts tas, ka, ja cilvēkam ir kaut kādas prasības, kaut kādas vēlmes, un tad viņš dabū to naudu, lai viņš tās prasības un vēlmes apmierinātu, tad patiesībā pāris nedēļu laikā cilvēkam parādās jauns, augstāks prasību līmenis, un atkal jau viņam tās naudas ir pamaz. Mūsu aptaujā noskaidrojās, ka normāla dzīve cilvēkiem saistās ar tekošo rēķinu apmaksu un bērnu pabarošanu, taču sapņu vēlmes lielai daļai noformulēt tomēr bija sarežģītāki.